Re, viss ēters ir te! Bet kā Eiropas budžeta dalīšana vērtē Latvijas lauksaimnieki? Pārsteigumu nav, un kamēr Latvijas zemnieki sasniegs tās augtās vecās Eiropas līmeni tieši maksājuma ziņā, būs jāpaiet 49 gadiem, tā prognozē Zemkopības ministrijā. Topošajā Eiropas Savienības daudzgada budžetā šajā ziņā atkal esam atstāti pēdējā vietā. Cerības gan vēl saistās ar dalību valstu premjerministru sarunām un arī uz lauku attīstībai un ekonomikas atlapšanai paredzētā finansējuma palielināšanu. Audita Krenberga stāst vairāk. Ezerkauliņu saimnieks rāda savas jaunās ražas laukus un atzīst, ka katru reizi kopš Eiropas Savienības budžets top, galvenā lauksaimnieku problēma ir un paliek nemainīga. Un tā ir nevienlīdzība maksājumos. Šitie pēc mēneša būs veikala plauktā. Taču šo burkānu izaudzēšanā arī šis gads būs tāds, ka Latvijas zemniekiem ražas dabūšana līdz gatavībai būs mazāk izdevīga nekā viņa kolēģiem Vācijā. Un tā būs arī turpmākos 7 gadus, ja Eiropas tiešmaksājuma atšķirības starp dalību valstīm saglabāsies par sliktu mums. Lai mums būtu gan vienādas prasības, gan vienādas finansējums, jo mums jākonkurē kopējā tirgū, Un pēc tam, lai nav jāklausās, ka Latvijas produkts ir dārgāks, ja mēs saņemam mazāku finansējumu nekā kaimiņu valstis, nekā Polija, nekā vecā Eiropa, tas manā skatījumā ir pats svarīgākais nākošā perioda uzdevums. Lauksaimnieku organizācijas rēķina, ka pašreizējais piedāvājums Latvijai ar vien vēl sola tikai tos pašus aptuveni 70% no Eiropas vidējā tiešmaksājuma līmeņa, bet tā vietā vajadzētu vismaz 90%. Sabiedrībai jāsaprot, ka tas zemnieks jau šo naudu nesaņem, tāpēc, ka viņam baigi gribētos un baigi patikt. Ja? Tas zemnieks saņemot šos vienādos līdzvērtīgos platību maksājumus, viņš varētu maksāt cilvēkiem atalgojumu, kas strādā pie tā zemnieki, kurš būtu jau līdzvērtīgs Eiropas maksājumam. Agro resursu ekonomikas institūts ir pareiķinājis, ja, ka darba alga, ko maksā strādniekiem, varētu palielināt dubultā. Līdz ar to, ja tagad maksā 350 vai 500, tad tas būs 700 vai 1000 eiro. Līdz ar to mums arī nevajadzētu šos viesstrādniekus nemaz. Taču Eiropas Savienībā arī uz turpmākajiem 7 gadiem joprojām neesam guvuši atbalstu tiešmaksājumu pieaugumam. To atzīst arī Zemkopības ministrijā. Latvija vēl ar vienu ir pie šī piedāvājuma pašā pēdējā vietā ar vismazāko tiešmaksājumu līmeni visā Eiropas Savienībā. Un ja Eiropas komisija turpinās šādā tempā izlīdzināt tiešmaksājumus, tad Latvija 100% līmeni sasniegs tikai 2069. Gadā. Tomēr uzlabojumu panākšanā vismaz līdz šim nē pozīcija esot necaursitama. Diemžēl tie pretinieki, kuri saņem tiešos maksājumus virs vidējā līmeņa, viņiem ir politiskie argumenti. Viņi vienkārši nevēlas šos tiešmaksājumus izlīdzināt. Un viņi nevēlas samazināt saviem zemniekiem maksājumus. Tas ir pārsvarā vecās dalību valstis, kuras šos tiešmaksājumu jautājumu principā grib vispār noslausīt galvu. Ņemot to vērā, ļoti svarīga lieta, par ko papildus tagad ir jācīnās, lai tiktu palielināta Latvijai paredzētā nauda lauku attīstībai domātajā budžeta sadaļā, kur Baltijas lauksaimnieki arī šobrīd ir neizdevīgā pozīcijā. Mēs ļoti cerām, ka mūsu premjers 19. jūnija sarunās būs pietiekoši spēcīgs un spēs argumentēt un pārliecināt to, ka sadale šīs papildus piešķirtās naudas viņai ir jābūt nevis vienādai visām valstīm pa bišķītim, bet Baltijas valstīm ir jāiedod vairāk. Mēs ļoti uz to ceram. Papildus tam tiek gaidīt arī lielāka skaidrība par to, pēc kādiem kritērijiem tiks sadalīta ekonomikas atveseļošanai paredzētā nauda, ko varēs izmantot jau nākamajos 3 gados. Audita Krenbēga, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.